Rēzeknes 6. vidusskolas audzēkņi pēc rudens brīvdienām mācības varēs atsākt pilnībā renovētā skolā. Piesaistot klimata pārmaiņu finanšu instrumenta līdzekļus, 6. vidusskolā kā pirmajā no 5 projektā iesaistītajām pašvaldības ēkām noslēgušies būvdarbi. Projekta ietvaros veikta ārsienu un jumta siltināšana, ventilācijas sistēmu nomaiņa un jauna uz kustībām reaģējoša apgaismojuma elementu ierīkošana. Maksāja viņš mums kopīgi 330 tūkstošus. Tā nosacīti neliela summa, ar kuru mēs ekonomēsim diezgan lielu naudu. Projekts kompleks ir izcinājumi siltumnīca efekta gāzu emisiju samazināšanai Rēzeknes pilsētas pašvaldības ēkās, nevien uzlaboja skolas vizuālo tēlu, bet arī ļāvis samazināt siltuma zudumus par vairāk nekā 35%. Rēznica srazu zemietnē. Atšķirība uzreiz ir jūtama, ja salīdzina, kā bija pirms siltināšanas un kā ir tagad. Siltummezgls ir datorizēts un temperatūra tiek regulēta automātiski atkarībā no gaisa temperatūras ārā. Darbus veica pilnsabiedrība Latgales būve. Gan pašvaldība, gan skolas vadība ir gandarīta par sadarbību un uzteic būvfirmas ieinteresētību, rodot visizdevīgākos risinājumus. Šeit ir pielietots 120 mm vata. Ja salīdzina cenu un kvalitāti, tad cena nav pieaugusi daudz, taču siltināšanas efekts palielinājās par 20 līdz 30%. Ja laika apstākļi saglabāsies labi, pilsētas doma cer līdz gada beigām pabeigt renovācijas darbus arī pārējās projektā iesaistītajās pašvaldības ēkās, gan Rēzeknes 3. un 5. vidusskolā, gan Valsts Poļu ģimnāzijā, gan arī pansionātā.